miljoniem gadu Zeme griežas ap Sauli, bet tikai pēdējos 2 gadsimtos uz planētas Zeme mīt ātruma cilts. Tie, kam benzīns asinīs. Šodien ātruma ciltī kaut kas jauns, interesants visām benzīngalvām un ātruma mīļotājiem. Pēc tam liela un sarkana automašīna, bet raidījuma izskaņā jaunais rallists, censonis Ralfs Sirmacis. Sveicināti ātrumcilta skatītāji jaunajā 2011. gadā. Ņemot vērā, ka šis ir gada pirmais raidījums, sāksim ar ko jaunu. Daži benzīngalvas tur jau ir pabijuši, bet citi vēl nē. Uzmini, nu, kas tas ir? Laukā brīnišķīga ziema. Manuprāt, tik daudz snidzes nav pēdējos 10 gadus. Dažiem tāda snikšana un neizbraucamie šaurie ceļi, lielās kupenes un pats sniegs var sagādāt galvas sāpes. Citiem tie ir lieli prieki. Visas benzīngalvas, kuras priecājas par ziemu, var salīdzināt ar maziem bērniem, kuri tikuši pie ilgi kārotās saldās konfektes. Lai nebūtu sānslīdēs jābrauc pa ielām un jābiedē vecās tantes, kas īsti nav arī atļauts, jūs varat doties uz trasi. Tagad daudzi teiks, nav laika braukt uz trasi, pārsvarā visas atrodas ārpus pilsētas. Tad nu tā, saspicējiet ausis. Latvijas galvaspilsētā Rīgā pašā pilsētas centrā ir atvērta ziemas autotrase. Tiem, kas pēc mūsu fona bildes nevar saprast, kur tā trase atrodas, pastāsti, kā līdz viņai var nokļūt. Mēs atrodamies pašā galvaspilsētas Rīgas centrā, Zaķu salā. Atbraukt pie mums pavisam vienkārši, jābrauc pāri salu tiltam un jānogriežās lejā uz Zaķu salu un jābrauc televīzijas torņa virzienā, un tad jau garām pabraukt būs neiespējami. Doma par konkrēto trasi bija zemes īpašniekiem, bet es arī pats pirms pāris gadiem jau mēģināju uzbūvēt vienu ziemas trasi. Toreiz tas bija citā vietā un īsti nerealizējās, bet tagad sanākot kopā pareiziem cilvēkiem, tapu šī ideja un viņa ir arī veiksmīgi realizēta. Vai te ir plānots kādas autosporta sacensības? Jā, mēs šeit rīkosim Zaķusalas ziemas kausas autosprintā. Notiks viņš šeit, Zaķusalā, vienā konkrētajā trasē, un startēsim mēs janvārī. Būs zema dalības maksa un lieliski iespēja atpūsties un sacensties, tā kā ik viens laipni aicināts jau gatavoties. Redz kā, 1 kilometru garajā ziemas trasē būs arī autosporta sacensības. Cik atceros, tad parasti trašu īpašnieki sūdzas. Trasi uzturēt ir grūts, ļoti grūts un dārgs process. Viegli tiešām nav. Trasi uzturēt ir, tā teikt, aptuveni tā kā zīdaini aprūpēt, jo viņai nepieciešama aprūpēšana visu laiku, un katru vakaru mēs šeit ļoti rūpīgi strādājam, arī pa dienu skatāmies, kas notiek, un šobrīd strādājam pie tā, lai iegādātos pašu savu uzkopšanas tehniku, jo īrēt, protams, ir ļoti dārgi. Tā kā, uzturēšana ir dārga. Cik maksā tā braukšana? Braukšana ar savu auto maksā 4 lati par pusstundu un 6 lati par stundu. Tāpatās arī ir iespēja noīrēt trasi uz visu dienu vai, teiksim, atbraukt kompānijai paņemt uz stundu. Un pavisam drīz mēs uzstādīsim arī laika ņemšanas iekārtas, un ik viens, kurš atbrauks arī ar savu auto, ieliksim viņam raidītāju mašīnā, viņš varēs uzņemt savus laikus, samērīties ar draugiem un būs jautri. Dzirdējāt, būs arī laika mērīšanas iekārta. Tie, kuri nepiedalīsies sacensībās, varēs paši savā draugu bariņā mērīties ar, kurš ātrāk nobraucis apli. Mēs esam šeit, precīzāk Zaķusalas jaunajā trasē. Ja jauna trase, tad jāizmēģina. Kāda tad viņa ir? Palīgā mums nāks rallists Ivars Vasaraudzis. Ejam! Čau! Čau! Ejam izmēģināt jauno trasi? Aizies apstīsies, kas mums te ir tajā Zaķusalā. Bet labāk brauksim, nevis iesim. Ar mašīnu būs interesanti. Jā, es ar Mēs neesam blītkotāji, vienkārši pastaigāt. Tieši tā, labi sēst, tev sēsties blakus. Jā, droši.
Īver, kā tev šī jaunā Zaķsalas trase? Nu, jāsaka, ka nav nekāda vaina. Varēja būt, protams, ka gribējās mazliet līdzenāk viņu, bet es domāju, ka ziema, kā saka, kādu mirklī tikai sākusies, ir trasīt nesen uztaisīt. Tā kā es domāju, sabrauksies īstais sniedziņš tajā uz galīglām. Bet konfigurācija ir ko darīt, kā saka. Piekusie. Nu, nē, es jau varētu pusdienu, man liekas, šitā vizināties. Ir ceļš ar tevi. Vai paldies par komplimentu. Klau, kurš tev virziens labāk patika? Tas pareizais vai tas pretējais? Nu, tas laikam pareizais, kā viņi ir izdomāta. Laikam, jo. Nu, viņi vismaz tā ir iebraukti patreiz. Protams, ka abi ir braucami un abi ir interesanti un galēji asie līkumi ir, ja kā saka, pareizā virzienā braucot, ieiet tad lēzenāk un gals ir āķīts, ja? Tad otrā virzienā atkal sākums ir āķīts un pēc tam lēzenāk iziet. Bet, nu, abi divi prasa kaut kādas iemaņas, lai varētu paši izbraukt. Tu pats tagad bieži te būsi? Nu, katrā ziņā es domāju, ka es kaut kādā mirklī noteikti atbraukšu un pabraukāšos, jo, nu, izvingroties var un tepat ir Rīgas, tas ir baigi forši. Nav uz abām pusēm Daugavai, kā saka, kur gribi, tur 5 minūtes un es klāt. Tad tu iesaki arī citiem, ka jābrauc šejieni, jātrenējās, jābraukā? Nu, katrā ziņā šitā ir viena no vietām, kur var atbraukt un pamēģināt, kā saka, vairāk paslīdēt nekā pa ielu un saprast, apmēram, ko darīt situācijā, kad slīd. Kur var ieslīdēt un kā izrīkoties ar automobīlu, kad viņš brauc ne tur, kur gribās. Kupens šeit ir, nu, tagad viņas bišķīt ietāks palikuši nekā bija, bet, nu, tas ir tāpat labāk nekā, kā saka, uz ielas kaut kur atdurties. Ja šī brīža rallija augstākās klases braucējs Ivars Vasaraudzis ar trasi ir apmierināts, tā tad viss kārtībā. Atceraties, Daugavai pa vidu pie televīzijas torņa trase, kuru varat apmeklēt braucot uz un no darba. Kurš teica, ka ziema nav lielisks gada laiks? Braucot uz darbu vai uz mājām, noteikti iebrauciet Zaķsalas trasē. Tur noteikti jūsu garstāvoklis uzlabosies. Turpināsim mūsu raidījumu ar ko lielu un sarkanu. Rīgas motormuzejā ir atvērta jauna ekspozīcijas zāle, kurā var aplūkot RAV busiņu, militāro un smago tehniku. Viens braucamrīks īpaši pievērš uzmanību. Tā ir sarkanā un iespaidīgā Magirus ugunsdzēsēja automašīna, kura vienaldzīgi neatstāja nevienu. Es pat teiktu, šis braucamrīks rada vēlmi piesaisties pie tā stūres un izbraukt kādu mazu gabaliņu pa Rīgas ielām. Šī mašīna speciāli izgatavot Rīgas ugunsdzēsēju vajadzībām. Rīgas pilsēta to pasūtīja 35. gadā. 35. ir izgatavota šasija un 36. pabeidz būvēt trepes un 36. gada sākumā Liepājas ostā Rīgas pilsēta ar saņem šo mašīnu. Latviešu ugunsdzēsēji parasti lietoja padomju laika zilu un mazliet jaunākus Mercedes vai citas markas ugunsdzēsēju mašīnas. Tāpēc interesi izraisa šī braucamrīka nosaukums Magirus. Kāpēc tā un kāpēc šādu spēkrutu mēs neredzam starp mūsdienu sarkanajām glābšanas mašīnām? Magirus, jā, bija autoražotājs, tas ir uzvārds, kas nāk no Ulmes. Pilsētā Ulme bija šī kompānija, kas sāka jau, man liekas, 18. gadsimtā, ja es nesamelošu, ražot ugunsdzēsības dažādu iekārtu, gan sūkņus, gan koka kāpnes, motorsūkņus un tā tālāk attīstoties līdz ļoti slavenam, atpazīstamam zīmolam. Izrādās, savos darba gados šis auto bijis pats svarīgākais starp ugunsdzēsēju spēkrutiem Latvijā. Tā mājvieta esot bijusi Maskavas ielas depo. Kāpņu garums ir 30 metri, vēl ir tāda piebilde +2. Te augšā vēl varēja tāds, un bija arī iemontēts mazas izbīdāmas kāpnītes, ko tas ugunsdzēsējs augšā varēja piebīdīt vēl koriģējot garumu, tātad 30 +2 metri. Tā bija ļoti atbildīga mašīna, tāds super kāpnes bija vienas tikai, un Rīgas augstajiem namiem bija nepieciešams. Šīm kāpnēm ne tikai regulāri iztaisīja tehniskās apkopes, ko darīja vācu speciālisti, kas ieradās speciāli brigādi apkopēt tos smalkākos tehniskos apkopes darbus, bet arī regulāri mācības izveda paši arī Rīgas ugunsdzēsēji, un tad šīs kāpnes tika izbīdītas pilnā augstumā. Atkal stāstīja tie aculiecinieki, ka tas tiks darīts sliktā laikā, kad ir vējš un ka tās kāpnes šūpojās, un te jaunie ugunsdzēsēji dabūja izmēģināt savu dušu, vai var uzkāpt vai nē.
Kad Magirus bija jauns, tā cena esot pārsniegusi vairāku tā laika vieglo sporta automašīnu cenu. Iemesls – auto aprīkojums. Ar šo spēkratu iespējams paveikt daudz vairāk nekā jūs domājat. Mūsu Rīgas mašīna bija vēl īpaši aprīkota dažādām lietām. Te gan jūs neredzat sūkni. Priekšā bija arī ūdens sūknis, kas kāpņu mašīnām nebija pārāk populāri. Rīdzinieki bija pasūtījuši arī sūkni, tas diemžēl ir zudis. Ja? Bet ir saglabājusies, piemēram, šis skriemelis. Te varēja uzstādīt ceļam krānu un izmantot kaut kādiem evakuācijas vai citiem darbiem, kaut ko izcelt no ūdens vai no šaktas un tā tālāk. Šai ugunsdzēsēji automašīnai visi uzraksti ir latviešu valodā, kaut arī tajā laikā Magirus braucamos ražoja ar uzrakstiem vācu valodā. Tieši šī iemesla dēļ šis auto ir vienīgais šāds spēkrats pasaulē. Ja pirmskara spēkratam ir izdevies nodzīvot līdz mūsdienām, tad mūžs tam ir bijis gana raibs. Tieši tā, sarkano auto gribējuši pat likt uz kuģa un vest atpakaļ uz Vāciju. Kara beigās atkal vācieši atkāpjoties bija izdomājuši, ka to mašīnu vajadzētu dabūt prom vismaz uz Berlīni vai kur, jo tur viss bija sabumbots un gandrīz visi ugunsdzēsēji tehnika bija nodegusi, tādēļ vajadzēja palīdzību, papildinājumus. Bet, pa laimi, kad šoferis nogādāja šo mašīnu Liepājā, ostā nebija iespēja uzkraut uz kuģa un tā mašīna palika. Pirms restaurācijas auto atradies Rīgas kinostudijā zem klajas debes un bijis visai bēdīgā stāvoklī. Restauratoriem galvas sāpes sagādāja ne tikai retais Magirus dzinējs un kāpnes, bet arī auto detaļas, kuras ražotas no koka. Šī mašīna bija sliktā stāvoklī, ļoti sliktā stāvoklī bija kāpnes, jo tā plānā čauliņa tēraude tā bija sarūsējusi, cauri rūsējusi, nebija kopta, protams, tos ilgstošos gadus. Lietošanai viņa arī tagad ir nederīga, bet restaurācijas procesā šie metāla čauliņas tika atjaunotas tik tālu, ka trepes ir skatāmas, absolūti baudāmas un arī nedaudz izbīdām demonstrēšanai, bet ne pilnā garumā loģiski. Un otra lielākā problēma bija dzinējs, kas bija pilnīgi pazudis un dzinēja vietā bija uzstādīts padomju izdzinējs. Arī pārsaldēts vēl bez visa tā. Ļoti ilgu laiku aizņem šī dzinēja meklēšanu, un pat cik šie dzinēji pirms, kad ražojam Magirus dzinēji 6 cilindru, gan dīzeļi, gan benzīna dzinēji ir pilnīgi izzuduši. Ir tikai dažās mašīnās, kas saglabājušies. Tad beidzās ar to, ka viena vācu kompānija piekāpās un no tāda vienkārša līnijas automobīļa šis dzinējs tika noņemts un ziedots Rīgas mašīnai. Lai restaurētu šādu spēkratu, jābūt lielai uzņēmībai un gribas spēkam. Protams, nepieciešams arī laiks un līdzekļi. Pats galvenais ir tas, ka ugunsdzēsēja automašīna Magirus ir restaurēta un lepni priecē mūsu acis. Atceraties, šo ugunsdzēsēju mašīnu jūs varat aplūkot Rīgas motoru muzeja jaunajā ekspozīcijas zālē. Tagad gan dodamies reklāmas pauzē. Tagad īsa reklāma, bet pēc tam jaunais un talantīgais Ralfs Sirmacis, kurš no sākuma brauca kroskartos, bet tagad pārkāpjas uz lielākām rallija mašīnām. Ātruma cilts. Rats ratā ar Rīgas motoru muzeju. Ātruma cilts. Ar skatu nākotnē. Ar saknēm motoru muzejā. Tiem, kuriem patīk fotografēt, šajās brīvdienās īpaši būs ko darīt, jo notiks Rallija sprints Alūksne 2011. Turpinājumā viens no tā dalībniekiem.
Ralfs Sirmacis, dzimis 1994. gadā. Pirmās sacensības 13 gadu vecumā. Izcīnījis Latvijas un Ziemeļa Eiropas kroskarta čempionu titulus. Šodien pie mums ciemos Ralfs Sirmacis, puisis, kurš ir jauniņais rallijā, taču gatavs sev pierādīt. Sveiks! Sveiki! Cik tad tu sen brauc rallijā? Es sapratu, viena sezona. Cik gongas ir aizvadītas? Rallijā es braucu no pagājušās sezonas. Tas bija pirmais rallijs. Lielajā rallijā bija Sarma. To es nobraucu. Un tad visu sezonu mēs izlaidām pēc rallija sprinta, kur es iznīcināju mašīnu. Un tad pēdējais rallijs, ko es braucu, bija rallijs Latvijā. Kas notika tādā rallija sprintā? Es iebraucu dīķī. Nācās izpeldēties? Jā, līdz vēderam bija pilnīgi slapš. Ātrums ir pārliela. Īsi nesadzirdēta stenogramma. Ātrums pārstāja meistarību. Jā. Ko mamma teica? Ar acīm ciet skatījās. Satraucās, jā. Jā. Kā tu vispār sāki nodarboties ar autosportu? Kādi tev ir tie pamati apakšā? Sākumā vienkārši braukājos pa laukiem. Pēc tam tētim visu laiku teica, ka gribu kaut kādās sacensībās piedalīties. Un pēc tam parādījās tie kroskarti. Tad izmēģināju ar to kroskarti izbraukt. Iepatikās, un tā arī ar kroskarti sāku braukt. Viņam pašam ļoti patīk braukt. Knapi sāku staigāt no tā, laiks jau mašīnas interesē. Tas sanāk, tu biji tas viens no pirmajiem, kurš Latvijā braukājās ar kroskartiem? Jā, gandrīz viens no pirmajiem. Tu pats tikai brauc vai arī viņas tur taisi? Un tagad es mācos Rīgas Tehniskajā koledžā par automehāniķi. Bet tā, neskrūvēju neko. Izmācīsies, tad varēs skrūvēt? Jā, tad varēs skrūvēt. Cik tu ilgi nobrauc ar tiem kroskartiem? 2 gadus. Vienu sezonu mēs nobraucām Ziemeļa Eiropas rallija cross čempionātu, un otro gadu mēs braucām Latvijas čempionātu. Kādi panākumi? Ziemeļa Eiropas čempions un Latvijas čempions. Es teiktu, neslikti. Tad tev mājās daudz medaļas un kausa? Ir diezgan daudz, nav kur likt jau vairāk. Visi kvaliti pilni. Tev nav tāda speciāla, tāda slavas istaba izbūvēta? Nē. Mājās 2 istabas, un katrā istabā ir plaukts, kur stāv kausa. Labi, tu tā kā visus tur pārējos konkurences tanos kroskartos iznīcināji, un kā tu nolēmi, ka tālāk uz kurien tu aizgāji uz supersprintu, ne, bet uz rallija sprintu? Uz ralliju, uz ralliju, jā. Vēl braucu ar kroskartu, mēs nopirkām pirmo golfu rallijam sagatavot. Tad mēs nobraucām ar Uldi Gauju Sky ralliju, ka tas bija 2009. gadā laikam. Un tā arī lēnām pabeidzām to sezonu kroskartu un pārdevām kroskartu. Un tad visu laiku tikai rallijas un supersprinti. Kāpēc tu pēc kroskartiem gāji uz ralliju? Daudz iet, man liekas, ar bagījiem tālāk braukāt. Nezinu, nav tas ātrums varbūt tik liels. Interesantāk ir rallijas, tur daudzreiz vairāk dabū braukt. Tas ir savi plusi, savi mīnusi. Tev tas tad ir rallija sprintā un rallijā tagad nepietrūkst tā braukšana barā? It kā nē. Labi, ar kādu mašīnu tad tu sāki braukt arī rallija sprintā? Tu tā kā pirki vai īrēji? Nopirkām pirmo golfu. Un tagad visu laiku ar viņu braukājies, vai tev tās mašīnas mainījās? Tad parādījās autostila komanda, kura piedāvāja savu mašīnu, Renault Clio. Tad mēs ar to braucām. To es arī iznīcināju. Tad mēs pāris rallijus, kamēr būvēja jauno Clio, braucām ar golfu, un tagad golfu pārdevām Šveici. Un ar ko tu tagad brauksi? Ar Renault. Tā kā jaunu nopirkāt? Uzbūvējām pilnīgi jaunu. Kādi tevi plāni tai nākamajai sezonai? Brauksim cik vien gongas iespējams. Gan rallija sprinta, gan rallija? Tur viņas krustojās, bet tad brauks tā kā lielajā ieskaita. Vēl vairāk dabū braukt. Pastāst, ar ko tas rallijs no rallija sprinta īsti atšķirās? Jo it kā mašīnas arī ir līdzīgas tagad jau. Dalības maksa un rallijā ir vairāk, kāds dops vairāk, mazāk. Ja viņi krustojas. Bet tā ātrumi, var teikt, ir tieši tādi paši. Pilnīgi ar ko neatšķirās gandrīz. Īsāks un garāks. Ja brauc rallijā, tu vari sev uzskatīt pa īstu veci, vai ne? Nezinu. Jāiemācās vēl kārtīgi braukt ar priekšpriedziņu, te redzēs. Kur tu trenējies? Tā, vienkārši tā braukšana. Es braukāju uz trasēm, vēl kaut ko. Ar stenogrammu mēs ar Māri braucam ļoti bieži. Mēs tagad jau, cik mēs esam pazīstami no rudens, mēs jau vairāk nekā 3000 km esam pierakstījuši.
Vai tu gadījumā netrenējies arī pie Ivara Caunes? Jā, mēs arī braukājām. Viņš pastāstīja, kā labāk, lai stenogrammu raksta. Jo man ļoti stenogramma bija ļoti gara. Tagad viņš visādus tādus sīkumus pastāstīja, kad krīt kaut kas ārā no stenogrammas, un stenogramma ir vieglāk stūrmanim lasīt. Bet tas taču noderēja, vai ne? Jā, protams, noderēja. Kādi ir tavi tuvākie mērķi? Tagad nobraukt visu sezonu līdz galam. Pēc tam vēl braukt un censties tikt uz ārzemēm. Tieši uz ralliju? Jā, uz pasaules čempionātu. Vai tu nākamā sezona brauks arī kādā crosskarts sacensībās, vai to tu esi nolicis šķūnītī vai kādam pārgājis? Crosskarts viss ir pārdots. Bija doma ar BS600, gribējās kādu gonku izbraukt, redzēs. Ja pietiks nauda, tad varbūt kādas gonku varētu pamēģināt arī ar to BS600 izbraukt. Skaidrs. Nu ko, vēlēšu es tev veiksmīgi, ja aizvadīt nākamo sezonu. Jā, paldies. Un tad jau tiekamies sacensībās. Jā, labi. Paldies. Jaunais censonis Ralfs Sirmacis jau šajās brīvdienās piedalīsies rallija sprintā Alūksne 2011. Ja vēlaties redzēt viņu un citu sportistus darbībā, droši dodaties turp. Mēs turēsim īkšķus par jaunajiem sportistiem un cerēsim, nākotnē viņi mums neliks vilties. Tas šoreiz arī viss. Tiekamies Ātrumcilts kartinga hallē, kur var gan paēst, gan izgāzt ar kartingu un arī iemēģināt jauno spēļmantiņu. Atā! Ātruma cilts ar skatu nākotnē, ar saknēm motoru muzejā.